neteiktu, ka man šobrīd dzīvē iet īpaši labi. Nē, man viss ir labi. Nē, ne jau mani filmē. Filmē lietu. Lietu? Jā. Ara līst? Stāvēs. Sniegi! Nofilmē lietu. Kā vajag iedzēt? Man jāuztais putnu būrītis. Tad būs skumīgi. O, pats akties. Es tev sagatavoju darba vidi. Paldies. Tev... Labi, ka šeit ir mums termometrs. Citādi es nezinu, kā es jūtos. Kā tu jūties? Tu varēsi vispār paspēlēt? Jā, bet ne visu. Ne visu. Labi. Neņemam visu šokar. Mēs tā palēdām. Labi. Labi, es uzpīpēšu no sākuma. Nāks. Kas tu nepīpēši? Es nepīpēšu no sākuma. Es nākšu bez pīpēšanas. Es iet pasēdēšu mīt. Kruči, es saku, tais ievietē jāsauc menti. Izsaucam mentus. Gaidam mentus. Un tā es tur gulēju. Samīdīts. Centies palīdzēt cilvēkiem. Nesautīgi. Mentus pat viņiem izsaucu. Un viņi man uzbija. Tev jātais tie makaroni. Domā par saviem cilvēkiem. Un savu vēderu. Padomā. Es tos makaronus uztaisīšu. Vakariņas. Tagad. Un ir diēta. Man nav, es esmu izbedējusies. Es saprotu. Kāpēc ir jālaist kečups uz podu? Jo es jūtu, ka es dzīvoju pārāk lielā kaut kādā tādā. Tur redzēju akcentus. Paldies tev. Es tev mīlu. Tā par šo... Nu, bet protams. Tas ir 24. Labākais vīns Berlīnē. Kur dzīvo? Dzīvo Rīgā. Matīs ielā. 50. Pie ziedoņdārs. Tad būtu citādāk. Šausas.
Viņa atbrauc manā sapnī un stāvēja ap stūri. Un, bet viņi tur kaut kādu citu čali. Viņa nu, bija konflikts, viņa var sakot ar fiziskā spēka pielietošanu. Tas maksā 2 eiro. Par ko? Par ko? Par šitādiem sūdiem? Izmet ārā viņus? Nē, apēd. Vai nu apēd? Es neēdīšu. Nē, apēd. Tie ir tā. Nebāz mums sīk. Nu nebāz to! Izbeidz, Elīze. Es tev vienkārši nopēršu to līdzi. Es to pati gribēju. Un mīlestība atkausēs visu ledu. Vai ne?